Pasakot, ka Jēkabpilī nogalinātās sievietes advokāte viennozīmīgi varēja darīt vairāk, ģenerālprokurors ir izteicies nepieņemami. Pēc 4 stundu diskusijām tā secinājusi tieslietu padome. Vienlaikus padome norādīja, ka šie izteikumi tomēr nav sasnieguši tādu pakāpi, lai rosinātu ģenerālprokurora atstādināšanu no amata. Stāsta Zandozo Balode. Iespējams, šis ir visā tieslietu nozarē lasītākais žurnāla Ieva numurs. Tajā publicētā intervija ar ģenerālprokuroru šodien vairāk nekā 4 stundas tika apspriesta tieslietu padomes sēdē. Tās sastāvā ir 15 tieslietu nozarē augstus amatus ieņemoši speciālisti un to vada augstākās tiesas priekšsēdētājs. Uzskatot, ka ģenerālprokurors ar saviem izteikumiem par Jēkabpilī nogalinātās sievietes advokāti šajā intervijā apkaunojis gan sevi, gan sevis vadīto iestādi, šo jautājumu rosināja skatīt zvērinātu advokātu padome. Tajā skaitā aicinot vērtēt, vai šāda rīcība ir savienojama ar ģenerālprokuroru amatu. Juris Stukāns vairāk nekā pusstundu garā atbildes runā pārmetumus noraidīja. Vai advokāte izdarīja visu vai ne visu? Šādā aspektā es rakstā neesmu vispār pieskaries vienīgais, ko es esmu šajā izteikuma, ko jūs arī izkopējat, aicināju atnākt un sadarboties. Bet es nevienā vārda neesmu pateicis, ka viņa nav izmantojusi visus līdzekļus. Un tomēr arī tieslietu padomes vairākums secināja, ka ģenerālprokurora izteikumi žurnālā bija nepieņemami. Padome secināja, ka Stukāna izteikums, ka cietušās advokāti viennozīmīgi varēja darīt vairāk, konkrētajā kontekstā ir bijis emocionāls un nekorekts. Tas varēja aizskart gan cietušās pārstāvi, gan advokatūru kopumā. Tāpēc arī raisīs sabiedrībā plašu rezonansi un nosodījumu. Tieslietu padome tomēr vienlaikus arī novērtēja pozitīvi ģenerālprokurora vēstījumu vardarbību. Cietušajām sievietēm neklusēt. Ir jānotiek kaut kam ārkārtējam, tiešām ārkārtējam, lai rosinātu ģenerālprokurora atcelšanu. Šis gadījums nav ārkārtējams. Jā, tas ir ļoti neveiksmīgas komunikācijas paraugs. Tā ir varbūt nespēja redzēt to sistēmu kopumā, rūpes tikai par to savu daļu. Un tāpēc arī tāds nosodījums ir izteikts. Jā, ir izteikts tas, ka šādi izteikumi ir jāpārdomā, jā, pirms izsaka, bet tas nav pietiekams, lai zaudētu amatu. Ar tieslietu padomes lēmumu kopumā apmierināti arī iesniedzēja izvērinātu advokātu padome. Vai šis rezultāts bija tāds, uz kādu mēs sākotnēji aicinājām tieslietu padomi, tas varbūt ir cits jautājums, bet katrā ziņā, kā es teicu, pusdienu garā diskusijā, es domāju, ka šis lēmums ir izsvērts no visām pusēm un korekts. Piebildīšu, ka ģenerālprokurors šodien atteicās runāt ar Latvijas televīziju. Zandozo Balodi, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.